to gadu. Tad tu zini, ka pagātnē ir daudz tur padomju, visādas lietas sadarītas, kuras ir jāatstāja pagātnē, tās mums nevajadzētu ņemt līdz nākotnē, mēs zinām, kas ir nākotne. Un tad mēs tiešām to tagadni izturamies kā pret tādu, nu, pagaidu kaut kādu lietu, ja, kurai ātri jātiek cauri, lai mēs nokļūtu arī nākotnē. Un es to ļoti asi toreiz izjūtu, jo viss, kas notika tagadnē, tika mērīts ar šām divām mērauklēm. Kas tanī tagadē bija no pagātnes, kas ir jāatstāj, un kas bija jāpārvar, lai tad tiktu uz šo te, nākotni, kurā jau dzīvoja, teiksim, Francija, Zviedrija un tā tālāk. Labdien! Esiet sveicināti raidījumā Brīvības bulvārs, kas ir sarunu raidījums par idejām, vērojumiem un notiekošo mūsu attieksmi pret to. Atsevišķi pasaules reģionu tukšošanās emigrācijas dēļ, postsociālisma beigas, liberālās demokrātijas krīze, un lai to Latvijas kontekstā drīkst kritizēt. Globālie procesi un mēs Latvijā. Cik saistīti vai norobežot mēs esam? Vai mūsu sagaida sūri nākotne? Vai mēs redzam sevi no malas? Un vai mūsu pamazām atņem tukšums un mēs pavisam drīz paliksim vieni? Un kāpēc tik neiespējami mums ir ieraudzīt tagadni? Studijā mana sarunbiedre ir sociāla antropoloģa Dace Dzinovska. Sveiki, Dace! Oksfords Universitātes antropoloģijas un migrācijas profesora, strādājusi ANO attīstības programmā Rīgā un Ņujorkā, iegūst doktoras grādu sociālajām kultūras antropoloģijā Kalifornijas Universitātē Berklijā, regulāri publicējas starptautiskos izdevumos par Austrumēropas reģionu un ne tikai. Dace Dzinovskas pētnieciskās intereses ir publiskā un politiskās dzīves antropoloģija, ētiskās un politiskās sensibilitātes, postsociālisms un pat labam viņa ir Rīgā un Latvijā un strādā pie Eiropas zinātnes padomes finansēta projekta Tukšums, kapitālisms un demokrātija pēc postsociālisma. Dace, tu sāki savu akadēmisko karjeru, nu tādā biogrāfijā skatoties pirms 30 gadiem, tas ir apmēram nu, tas laiks, par kuru nezinu, slavenais vai bēdīgi slavenais Francis Fukuyama apzīmēja par vēstures beigām, respektīvi augstā kara sabrukums. Kādā ziņā nu, tas, ko tu pēti vai tas, kas tevi interesē, var teikt noteikti tieši tas, ka tu esi šāds te, nu, 90. Gadu pārmaiņu bērns, ja tā var teikt, augstā kara sabrukums, tās sekas, postpadomju telpā, Latvijā. Es nu, šajā kontekstā vienmēr pieminu, ka sen atpakaļ es intervēju Joachim Festu, kas bija Hitlera biogrāfs, un tad viņš teica, ka viņš labprāt būtu pētījis renesānces glezniecību, ja vien viņš nebūtu piedzimis 1926. Gadā un Vācijā. Kā tas ir attiecībā uz tevi un uz to, ko tu pēti, vai tam ir kaut kāds sakars ar to, kur tas sākās, no kurienes tu nāc un kas, kā tu redzi pasauli? Un pilnīgi noteikti, tā īsamā runājot, bet izvēršot plašāk tas, ka es 90. Gadā, nu, 18 gadu vecumā devos uz ASV un saskāros ar teiksim, tā saukto brīvo pasauli un uz savas ādas pieredzēju vai ne, to, kā mēs tikām uztverti, kā mēs tikām audzināti savādā, kā mums nācās piemēroties dzīvei šai it kā brīvajā pasaulē un kā tā sauktā brīvā pasaule atnāca pie mums. Tas bija pilnīgi noteikti veidoja manu pētniecības jautājumu loku un arī manu tādu redzējumu, jo, kādus jautājumus es uzdevu par šiem procesiem. Pilnīgi noteikti. Varbūt viens tāds piemērs, tad, kad es aizbraucu uz ASV un mācījos tātad, liberālā koledžā, tādā mazā, ko sauc angliski par Liberal Arts College, tad mani sveica turienes ļaudis kā kādu, kurš ir tikko izlauzies vai, tieksim, vai ticis ārā no šīs te nebrīvas telpas, kur atrodas aiz šī dzelzs aizkara un sveica mani brīvajā pasaulē. Un tāpat laikā es šinīte brīvajā pasaulē saskāros
ar lietām, kas man šķita pavisam nebrīvas. Jo cilvēki, tiksim, brīvprātīgi strādāja 14 stundu darba dienas, viņus monitorēja kaut kādi tur elektroniski monitori, vai nu tā bija rūpnīcas kaut kāda ražošanas ceks vai kaut kas cits vajadzēja, tiksim, pašam sevi disciplinēt un kontrolēt veidos, kas man šķita nu pavisam nebrīvi. Ja? Tad es sapratu, ka ir šīs dažādās izpratnes kaut kādas par brīvību, ka varbūt pat apstākļos, kad šie ārējie kaut kādi ierobežojumi ir ļoti redzami un apzināti, kāds, piemēram, būtu totalitārismu kontekstā. Ja mēs zinām, ka valsts mums uzliek kaut kāds norobežums, un mēs mēģinām veidot dažādas dzīves telpas, kur mēs varam no viņiem varbūt kaut kā izvairīties vai izbēgt, kur savukārt sabiedrībās, kur vara ir internalizēta, kļūst, nu, tu pats disciplinē sevi, tev nav vajadzīga kaut kāda ārējie resursi, tad tur īstenībā tā brīvība vai nebrīva izskatās savādāk. Man pat sāk likties, ka šī sabiedrība iespējams ir kaut kādā ziņā nebrīvāka nekā tā, no kuras es nācu. Nu, piemēram, šāda veida kaut kādas saskarsmes, kas man toreiz bija, vai atskārsmes, ļoti, nu, ļoti ietekmēja, protams, to, ko es pētīju pēc tam gan saistībā ar liberālismu, nacionālismu un pēc tam arī ar tukšumu, bet nu, tā tāda garāka trajektorija. Citāti no šīs pašas grāmatas, kas vismaz publiski iznāca 2012. Gadā, respektīvi, 10 gadus sens dats zinauskas vērojums vai secinājums. Latvijas kolektīvās nākotnes piesaiste Rietuma Eiropas tagadnei atgādina to, ko Fernando Coronels teicis par Latīņu Ameriku. Zem imperiālās nākotnes nastas tagadne to par pārejas periodu. Pārēja ir bijusi Latvijas un citu bijušo padomju un austrumu Eiropas valstu mantri kopš padomju savienības sabrukuma, taču pārējais beigas pievienošanās augstu attīstīto valstu pulkam tiek pastāvīgi atlikts. Latvijas un Latvijas iedzīvotāji šķiet iestrāguši pārējais periodā. Pārējais temporalitātē starp padomju pagātni un ideāli tipisko Eiropas nākotni, kurai pat Eiropa neatbilst, nevairs īsti tic. Tas ir pārtulkosim šo. Pirms 10 gadiem, jā, jautājums vai 10 gadi, lai kaut ko, lai veidot analoģijas, ko tu redzēji, vai jūti, vai par ko tu rakstīji tad un tagad, respektīvi, vai mēs vēl aizvien esam tā pārējais sabiedrība. Nu, es varbūt mēģināšu pārformulēt to, ko tu nolasīji tādā valodā, kas varbūt, nē, bet es domāju, ka toreiz tas bija tiešām adekvāts novērojums, ka mēģinājumā visu laiku tā kā tiekties uz nākotni, kas šķita zināma, ja? Tātad brīvtirgus ekonomika, liberālā demokrātija, kurai nāk līdzi attiecīgi kaut kādas politiskās institūcijas, juridiskais iestvars un arī cilvēku attieksme pret lietām, uzvedība, pašizpratne, ja, tas, uz ko mēs tiecāmies toreiz, ka jāmainās tam cilvēkam, ja, arī nevis tikai šīm institūcijām, un ka tas pārējais, tas gala punkts it kā bija skaidrs. Ja, un tad, kad tu, teiksim, tu zini, kas ir tanīs apstākļos atpakaļ, ja mēs domājam par to 12. Gadu, tad tu zini, ka pagātnē ir daudz tur padomju visādas lietas sadarītas, kuras ir jāatstāja pagātnē, tās mums nav atņemt līdz nākotnē, mēs zinām, kas ir nākotne. Un tā mēs tiešām to tagad izturamies kā pret tādu nu, pagaidu kaut kādu lietu, ja, kurai ātri jātiek cauri, lai mēs nokļūtu arī nākotnē. Un es to ļoti asi toreiz izjūtu, jo viss, kas notika tagadnē, tika mērīts ar šajām divām mērauklēm. Kas tanī tagadē bija no pagātnes, kas ir jāatstāja, un kas bija jāpārvar, lai tad tiktu uz šo te, nākotni, kurā jau dzīvoja, teiksim, Francija, Zviedrija un tā tālāk. Šobrīd es domāju, tas ir mainījies. Tāpēc, ka šis te nākotnes punkts, viņš ir pluralizējies un ticis destabilizēts gan šīs te, teiksim, vietās, uz kurām mēs tiecāmies, ja, gan arī pie mums ir notikusi vairāk tāda pluralizācija, varbūt pat ir tāda tā kā... Tā jau nozīmē pluralizācija, ka mums ir dažādas nākotnes, dažādas iespējas, jā, un viņas tiek aktīvi, faktiski tagad par viņām tiek aktīvi debatēts un cīnāmies par viņām tagadnē, jā. Tātad tas, man liekas, ir faktiski iespējams, ka šobrīd tā tagadne ir eksplodējusi ar visiem saviem konfliktiem, visām spriedzēm un daudz redzamāk, ka viņa šobrīd ir, un varētu teikt, ka tādā
izpratnē tas pārējais posms varbūt ir beidzies. Lai gan mēs, nu, tas nekad nenotiek tā pilnīgi absolūti. Mēs ļoti bieži vēl joprojām dzirdām, ja, ka kaut kādiem tagadnes procesiem, nu, viens no tādiem populārākajiem kruķiem ir šis padomi mantojums, ka cilvēki mēdz izmantot, ja kaut kā skatās uz kaut kādiem tagadnes procesiem un saka, nu, tas ir pagodņu mantojums. Mēs skaidrs, ka tas notiek tāpēc, ka šie cilvēki vēl dzīvo pagātnē. Nu, piemēram, es nezinu par vakcināciju vai vēl kaut ko citu, ja, ka mēs tas ir viegli, tas ir kaut kāds tāds, nu, viegls instruments, ar kuru palīdzību skaidrot šo sarežģīto tagad. Nu, tāda bišķiņ tā kā špikošana. jā, nu nē, bet nu tāda, jā, negluži adekvāta tagadnes izpratne. Bet tas notiek aizvien mazāk, es teiktu, bet vēl joprojām. Iznāca tavu grāmatu Eiropeiskuma skola, tolerance un citas pamācības politiskajā liberālismā. Un man liekas, ka tajā grāmatā tu izvirzi to tēzi, ka politiskam liberālismam neizdevās tik ātri pārņemt individu sirdis un prātus, un pie kā bieži vien tie politiskā liberālisma atbalstītāji arī vainoja to padomju mentalitāti, ka mums tas neizdevās, tāpēc, ka vainīga ir tā padomju mentalitāte, bet tu apšaubi savā ziņā, ka tur ir tikai tā padomju mentalitāte, ka nu, tur ne tikai vāra un elita gribēja, vien arī zinām daļa sabiedrības to jā. Gribēja. Jā, nu, pirmkārt, tas politiskais liberālisms ir liberālisms vispār ir, protams, ļoti dažāds, un mēs visi kaut kādā ziņā esam liberāli, jā, tad nav tā, ka var nodalīt liberāls un neliberāls cilvēks, drīzāk ir jāskatās uz uzskatiem un attiekties par kaut kādiem konkrētiem jautājumiem, un es toreiz pētīju tieši šo attieksmi vai sapratni par atšķirīgo, par dažādību, jo man interesēja šī iecietības veicināšanas problemātika. Un kāpēc man viņa interesēja? Tāpēc, ka tā bija tieši saistīta ar cilvēku attieksmes pārveidošanu. Ja? Tad bija šī doma, ka mēs varam izmainīt likumdošanu, mēs varam institūcijas iedibināt, bet ja cilvēki neiedzīvinās viņas ar savu darbību un attieksmi, tad viņas tādā arī paliks vienkārši tādas, tā teikt, nu, tukšas, ja? Institūcijas. Un šī te iecietība bija tā pelēkā zona, kur notika kaut kāda cīņa par cilvēku tātam sirdīm un prātiem. Ja? Un bieži vien šīs te debates bija diezgan virspusējas. Ja? Ja tu, teiksim, izmantoji kaut kādu vārdu, tad tu tātad biji neliberāls vai biji ieslīdis padomju mantojumā, bet kad sāk skatīties dziļāk, tad tiešām parādās diezgan dziļi jautājumi. Ja? Tad tīri filozofiski jautājumi par to, kas ir mūsu valodas filozofija, kā mēs var saprotam, kas ir valoda, ko vārdi dara, kuram ir kaut kādas tiesības vai iespējas noteikt, ko kaut kāds vārds nozīmē, ja? vai tas ir, vai vārdam ir pašam sava sociālā dzīve, vai arī ir kaut kāda valodas komisija, kas nosaka, šis vārds tagad nozīmē to un viss, ja? Un tur bija ļoti, ļoti plašs tas jautājums loks, un man toreiz, es biju diezgan pārliecināts, ka šīs te debates, tās politiskās, publiskās debates, nu, neraka pietiekami dziļi, lai saprastu, par ko tad mēs īstenībā strīdamies. Un piemēram, tāds piemērs par iecietību, ko es grāmatā pieminu, ja, tad šī te valsts iecietības programma, kuras priekšgalā bija tāds, taksim, nu, cilvēku kopums, kurus saucu par iecietības veicinātājiem grāmatā, nu, vienkārši, lai kaut kā noformulētu to vārdu. Iecietību uztvēra kā politisku tikumu, kā liberālu politisku tikumu. Tātad attieksmi pret dažādām kategorijām, dažādības kategorijām publiskajā telpā. Un dažādības kategorijas, tas ir pēc etniskās piedarības, rases, tur reliģija un tā tālāk. Kur savukārt daudzi no tiem cilvēkiem, kuru prātus un sirdis viņi vēlējās iekarot vai pārliecināt, uztvēra iecietību kā par sociālu tikumu. Tad kaut ko, kas mums visiem ir un kas mums ir absolūti nepieciešams, kas lai nav vispār problēma, kas nav problēma. Jā, kas tad ir, tāpēc lai vispār pasaulē varētu eksistēt, jo jebkura saskars ar citu cilvēku pieprasa šīs iecietības klātbūtni. Citādi es tev visu laiku teikšu, man nepatīk tavs brilles, jā, un vēl kaut kas. Un tad cilvēku uzskatīja, ka viņiem tas ir, un ka neiecietība ir pat arī savu veidu tikums, ka tad, kad tas cilvēks nonāk pie kaut kāda punkta, kur viss iecietība vairs nav iespējama, ka nu pat ir pār šķērsot kaut kādas slieksnes. Un šīs kā sociālais tikums, tā iecietība bija saistīta vairāk ar to, ko cilvēki dara, nevis ar viņu identitātē, nevis ar viņu piederību
kaut kādai minoritātes kategorijai. Un manuprāt, šī ir diezgan liela atšķirība. Šis ir divas dažādas izpratnes par to iecietību. Un ja, par, mēs, ja mēs tik tālu nerokam un nesaprotam, ka ir šāda atšķirība cilvēku izpratnē, tad vienā pusē stāv vieni un kliedz, un otrā pusē stāv otri un kliedz, un beigās nesaprot, par ko īstenībā ir šis strīds, ja? Ka vienkārši fundamentāli ir dažādas šīs tie izpratnes. Šo tie liberālisma nu, kritika vai politiskā liberālisma kritiku, tur, protams, nu, ir... Es kaut kādu līdzību, protams, arī bija 2021. Gadā, šķiet pagājušā gadā, mm-hmm. bija Arte televīzijas kanālā Francijas, Vācijas bija filma par Latviju, kurā arī tu piedalījies. Tas mm-hmm. bija stāsts par Latvijas gan iztukšošanos, gan atgriešanos, un tur izskanēja tēs, mm-hmm. ka Latvijā ir daudz sliktāka situācija nekā Igaunijā un Lietuvā. Un mēs nereti vēlamies šo stāstus par mums nu, redzēt un uztvert kā tādus, un mēs arī redzam tos, ka tie ir Latviju nomalnojoši uh-huh. stāsti. Uh-huh. Un jautājums ir arī gan kā mēs sevi redzam un kā citi uh-huh. mums redz. Un tas ir arī jāzina no pētniecības Jā. Viedokļa, jo pētnieka secinājums bieži vien var uztvert, nu, ka tie ir mūsu valsti nomalnojoši uh-huh. secinājumi. Jā. Šis pētījums traucē mums iet uz to lielo, skaisto mm-hmm. eiropeiskuma mērķi. Jā, nu tāpēc es arī šinī pētījumā par tukšumu sevišķi, principā mans mērķis ir skatīt mikro un makro līmeni, un nedaudz nolikt malā šo takta meco līmeni, to vidus līmeni, ja, kur parasti notiek sarunas par valstisko politiku, par nāciju valsts, to, teiksim, politikas veidošanu. Jo, ja mēs runājam par tukšumu, es arī šī arti intervijā, cik atceros, vismaz mēģināju uzsvērt, es neatceros tagad, vai tas tur tika vai nē, ka šis tukšums, viņš nav tikai reģionāls vai nacionāls politikas radīts. Ja mēs paskatāmies horizontāli uz citām valstīm, gan Austrumeiropā, gan Rietumeiropā, gan pat citur pasaulē, ir tukši ciemi Itālijā, Spānijas tukšais vidus, kā par to runā, pat ir grāmata uzrakstīta spāniski, kas tā arī saucās tukšā Spānija. Ja? Tātad mans mērķis ir saistīt to, kas notiek, ievietot to, kas notiek, piemēram, Latgales pierobežā, ar to, kas notiek Itālijas ciemos, ar to, kas notiek Austruma Vācijā, un skatīt to, kā tādu mūsdienu kapitālismu problēmu kaut kādā ziņā, kad kapitālisma vērtības radīšanai vairs nav nepieciešams tik daudz telpas, kā tas bija, piemēram, koloniālās ekspansijas periodā, kad, lai kapitālisms pārvarētu tā, tieksim, marksistu teorijas vārdiem runājot, lai pārvarētu savu iekšējos priedzi, kapitālismi ir jāizplešās un tas notika telpiski, ja? Apgūstot jaunas teritorijas. Tagad šī te vērtība bieži vien tiek radīta loģistikas sektorā, digitālajā pasaulē, virtuālajā pasaulē. Ja? Tad nav šī telpa vairs nepieciešama, arī ražošanai vairs nav nepieciešama tik daudz cilvēki. Un, ja tā rupi runājot, ir vietas un cilvēki, kas paliek pāri. Viņi paliek pāri. Viņi vairs nav pat rezerves darba spēks. Un tas notiek... Tad, un mums, un kaut kādī šī Latvijas... Sicams, vietas paliek tukšas, cilvēki paliek nevajadzīgi. Jā, un arī vietas kaut kādā ziņā paliek nevajadzīgas. Ja? Vai tur vienkārši pa daudz vietas. Piemēram, vienā no vietām, kurā es pētu, ja tu pašvaldībai piedar tik daudz zemes, neviens viņu nevēlas tur, teiksim, izmantot. Tā nav lauksaimniecības zeme. Ja tu tur, teiksim, pats var sākt savu mazdārziņu veidot, un neviens neiebildīs. Ja? Tāpēc, ka ir pietiekami daudz vietas, lai tu vienkārši to zemi vai kaut kādīgi izmantot savām vajadzībām. Ja? Bet, un man tas, es to tieši gribu uzsvērt, ka tas nav, tā nav nekāda nomelnošana. Ja mēs visu kaut kādu šādu pētniecību uztvērtu kā valsts nomelnošana, tad mēs arī nekur nesapratīsim par to, kā, piemēram, kaut kāda Latgales pierobeža ierakstās globālajā ekonomiskajā sistēmā. Tā jau nav tikai vairs, mūsdienu apstākļus, tā vairs nav tikai Latvijas valsts sastāvdaļa. Tā ir kaut kāda vieta, kurai ir kaut kāda attiecīga vieta vai kurai nav vietas ekonomikā, kur ir daudz plašāk par tādu Latvijas valsti. Ja? Tad mums šobrīd mūsu politiskā domāšana neatbilst tai telpas konfigurācijai, kuru tā tad ir ekonomiski jau tiek izmantot. Jā. Tu sapcīti tajā pašā grāmatā par eiropeiskumu skola raksta arī, nu,
tieši par šo tēmu, kā latvieši saprot savu vietu pasaulē un izvirš šo tiesu, ka tieši nu, Latvijā trūk šī kritiskā domāšana gan individuālā, gan kolektīvā līmenī, nu, un lai kļūtu par tādu Eiropieti vai sasniegtu to sapni, ir nepieciešama tad zināma paškritika un noārdīšanās. Un tas, laikam, tad arī ir šis nu, tas aspekts. Tieši tā, tas par to noārdīšanas tieši tā, jo tā kritika vai kaut kāda šāda procesu apzināšana tiek uzskatīta, jā, ko tad mēs nomēlnojam, mums taču ir vajadzīgs sevi parādīt no labākās gaismas, un to var saprast, jo mēs cīnāmies pasaulē par, teiksim, par to, ka mūs atpazīst kaut kādos noteiktos veidos, jā, par ko sauc angliskā recognition, kas no Hegeļa laikiem mums ir labi pazīstams kā jēdziens, kas dod cilvēkam, tad tas, kā mūs atpazīst publiskajā telpā, vienalga vai tā publiskā telpa ir definēta kā nāciju valsts vai kā pasaules kaut kāda globālā publiskā telpa, tas, kā mūs tur atpazīst, ir ļoti nozīmīgs priekš mūsu pašapziņas, tāpēc to var pilnībā saprast, bet tas nevar būt vienīgais virziens, kurā mēs strādājam, tam ir jāiet kopā ar kaut kādu šo te spēju, tā teikt, bišķiņ noārdīt arī vismaz kaut kādos kontekstos skatīties, ja sevi bišķiņ tā kā izjaukt un paskatīties, kas tad lācītiem vēderā, ja vai kas tur apakšā ir, un nevis tikai būvēt un nemaz kritiski uz to nepaskatīties. Šajā kontekstā man liekas, kas ir tavā grāmatā, un proti, ko neviens nekad iespējams nav pētījis, un ko varētu pētīt tādi rietumu pētnieki Latvijā, tā ir attieksme pret koloniālismu. Man šķiet, ka mums jā. Līdz pat tādām muzejiskam līmenim jau nu, ir pilsētas, kur muzejos ir veltīts plašas ekspozīcijas, un tā ir tēma lepnums par Gambijas un Tobago kolonijām, kuras 17. Gadsimtā iegādājās Hercogs Jēkabs, un tu izvirši šo tēzi, ka arī šeit ir tās, nu, tāda kritiskās apziņas neesamība attiecībā pret šo, te, nu, nu, šo mūsu lepnumu par šo te Latvijas leģendāro vēstures lapus. Nu, tur arī ir vairāk līmeņi šim jautājumam. Kas man ieinteresē sākotnē, par cik mans galvenais tas pētniecības objekts bija šie te, nu, teiksim, atkal jau pašdeklarētie liberāļi, kuri mēģināja kaut kādā ziņā, un nu, tie nav tikai vietējie, tur bija starptautiski cilvēki un tā tālāk, kuri mēģināja nu, kaut kādā ziņā pāraudzināt Latvijas sabiedrību. Tad viena no tām lietām, ko šie te, es atvainos, ka es tā kā vienā vārdā saucu, bet liberāļi ievēroja, ir, ka kas tad notiek? Kāpēc latvieši lepojās ar šo te koloniālo vēsturi, kura pat īstenībā viņiem nu, nevarētu teikt, ka pieder tādā tiešā izpratnē, ja, bet ka mēģina iekļaut to nacionālajā vēsturē laikā, kad visa Eiropa principā šausta sevi par šo koloniālo vēsturi. Kas notiek? Ja? Un kāpēc tā notiek? Un kāpēc Latvijas iedzīvotāji latvieši neredz šo, ka kā Eiropiešiem viņiem faktiski arī vajadzētu tā kā kritizēt sevi par šo te koloniālo vēsturi, nevis ar to lepoties. Un šie te liberāļi bija tādā neizpratnē, kas notiek, kāpēc tā notiek. Ja? Un man tieši tas interesēja, ka no vienas puses, kāpēc latvieši tik mēģina iekļaut šo un lepoties par to, un kāpēc liberāļi domā, ka tā ir problēma, ja? Un kas tad tur notiek tenī saskarsmē, ja? Jo no vienas puses, un tas manprāt parādīja to paradoksu, eiropeiskumu paradoksu, no vienas puses, lai kļūtu par Eiropieti, ir jākļūst par Eiropas civilizācijas telpas tātad piederīgo, un tas nozīmē arī, kļūt par šīs te, teiks, Eiropas koloniālās vēstures piederīgo, ja, un man prāt, ka tas, ko mēs redzam, kad muzejos parādās informācija par šo te momentu. Tanī pašā laikā Eiropaietiem šodien nozīmē būt kritiskam pret šo vēstures posmu, un tad mums vienlaicīgi ir viņš jāiekļauj. Es nesaku, ka tā ir jādara, bet es nolasu, tā ir mana diagnoze. Ja? Izskatās, ka vienlaicīgi viņš ir jāiekļauj, un tai pašā laikā viņš ir jākritizē, un abas šīs lietas ir jānotiek vienlaicīgi. Un cilvēki ir tādā nelielā neizpratnē, ja, par šo. Parunāsim tagad par izslēgšanas fenomenu, jeb tā saucamo cancel kultūru, jo tu arī šajā darbā norādi šajā eiropeiskums darbā raksti, ka ne tikai nacionālisms, bet arī liberālā demokrātija ir balstīta uz norobežošanos un izslēgšanu. Jā. Piemēram, iespējas izslēgt tolerants vārdā, ja politiskā kopiena ir liberāla kopiena un tiem, kas to neatzīst, tiem šajā kopienā nav vietas. Nu, kādā ziņā šī kancela kultūra ir tāda problēma atlikšana un vai tas nerada atkal kaut kādas potenciālos nu, konflikta cēloņus nākotnē? Nu, jo tad, kad par to šobrīd tiek kritizēti liberāļi, bet no otras puses tā ir kultūra, kura ir raksturīga visā šim grupā. Visām, tieši tā, jā. Nu,
Tad toreiz, kad es rakstīju šo grāmatu, tad cancel culture nebija vispār vēl neeksistē kā jēdziens. Viss tāds laiks varbūt vairs neatceramies, es nezinu. Bet toreiz tas bija, par cik tas pretstats bija par tanī manā kontekstā, kur es pētīju, bet arī plašāk, jā, bija tas pretstats starp izslēdzošo nacionālismu un iekļaujošo liberālismu. Es mēģināju norādīt uz to, ka nu, nav jau tik vienkārši. Arī liberālismam ir kaut kādas robežas, jā, kurš tad ir, aiz kurām tad tiek nostādīti tie, kas nespēja pieņemt šīs liberālās vērtības kaut kādos kontekstos. Nu, piemēram, ja mēs skatāmies uz Skandināvijas valstīm vai Norvēģiju, ka, piemēram, dzimuma līdztiesība ir viena no galvenām nacionālām vērtībām, kas arī ir interesanti, kā liberālas vērtības var kļūst aizpildīt nacionālo ietvaru, tad nevairs valoda un kultūra, bet liberālās vērtības, jā, tad nu, mēs definējam Norvēģijas sabiedrību definē, ka dzimuma līdztiesība ir viena no galvenajām vērtībām. Un ja kāds, piemēram, nav ar mieru pieņemt šo vērtību, tad vai viņiem ir vieta Norvēģijas sabiedrība paceļās šāds jautājums? Tas, protams, ir interesanti, ka tas attiecās bieži vienos musulmaņu kopienām uz kaut kādām, teiksim, iebraucējiem, kuriem ir grūtāk pieņemt šīs te dzimuma līdztiesības vērtības, kuras ir uzstādījis Norvēģijas sabiedrība par savējām. Bet tas kaut kur varbūt ir nedaudz, nu, interesants vai vismaz pētniecības cienīgs moments, ka vienalga vai tu šos cilvēkus izslēgtu nacionālismu vai liberālismu vārdā, tā ir tā pati grupa. Tas efekts ir līdzīgs, ja, ka viņi ir tie paši cilvēki, kas kaut kādu iemeslu dēļ atrodas ārpus šī te normatīvā, ja, normatīvā sabiedrības modeļa. Un uz to es gribēju norādīt, ka arī liberālismam ir izslēdzošas tendences, ka viss ir pieļaujams, izņemot to, ja noliedz pirmos principus tā saucamos, ja, tad, ja cilvēks ir neiecietīgs. Un šeit ar cancel culture, tas jau ir nedaudz kaut kas cits, tas ir faktiski jau, jā, tāds sabiedrības tāds pašdisciplinēšanās un tāds tiešām nekontrolēts process kaut kādā veidā, ja, kas notiek tādas cīņas parasti sociālos mēdījos, kas ir, bet arī institūcijās, mēs skatāmies, kas notiek ASV un citur. Un te bet man tā arī notiek konflikta atlikšana, kaut kā neizrunāšana līdz galam, jo katrs, tas, kas nav pieņemams, to mēs izdzēšam. Jā, to mēs izdzēšam, jā, un mēs pat nejautājam. Un dzīvojam tādā zināmā pašpietiekamībā, bet vai tādā veidā netiek tā gruzdēšana uzkrāta, kas kaut kādā brīdī. Tas vispār ir diezgan dramatisks process, viņš arī faktiski kaut kāds baiļu veicinātājs, un arī, nu, tieši tā, kaut kādā ziņā ir tādas, nu, brīvās runas ierobežošana, varētu teikt, jā, jo tās, jo nav jau nekāda specifiska kritērija cancel culture kontekstā, šitas skaitās, šitas neskaitās, jā, teiksim, Twitter publika pieņem lēmumu, jo, ka šis ir nepieņemami, tad tam cilvēkam nav pat iespēja kaut kādā ziņā aizstāvēties, jā, tas jau nenotiek kaut kādā likuma ietvarā, tas ir tāds sabiedrisks process, kas ir kamrām varbūt tiešām ļoti negatīvas sakas, un arī institucionālā ziņā, teiksim, ar universitātēm bieži vien tas tagad piemēri paceļās viens pēc otrā ASV un citur, bet tas ir tiešām ārkārtīgi sarežģīts temats, un mēs bieži vien arī par to runājam Latvijā, piesaucot piemērus tur no ASV universitātēm vēl kaut kur, un tas arī tāds jautājums, vai mēs tad debatējam it kā par savu sabiedrību, bet apspriežam piemērus ASV, vai mēs spējam vispār saskatīt, vai mūsu priekšā, kā izskatās šī cancel culture Latvijā. Nu, tur daudz ir par to izteikušies. Ka tā ir Latvijas sabiedrība, Latvijas kultūra šo tēmu aktualizācijā, ja mēs skatāmies tādā, nu, Twitter līmenī, jā, vai sociālo mēdīs, nu, visas mītu, dzimuma līdztiesības jautājumi, tas, kas ir šobrīd reprezentē, es nezinu, mūsdienu Hollywoods stāsts un tam līdzīgi, un ir šī, nu, mēs, protams, dzīvojam tajā globālajā vidē, mēs akumulējam šo stāstu, kā savējos bijālēmis, cik viņi lielā mērā ir mūsēji. Nu, tieši tā, tas ir jautājums, jā. Tas ir jautājums, un teiksim, atkal jau jautājums, piemēram, par nevienlīdzību vai par kaut kādām tādām lietām, vai mūsu sabiedrības, ja mēs paskatītos, kas ir mūsu tās tiešām sabiedrības ilgtspējas un pastāvēšanas tās lielākās problēmas, iespējams, daudz teikt, tur tā ir nevienlīdzība, jo, nu, par to nav tā, ka nerunā par to, bet mazāk noteikti, kur viss Twitters un, teiksim, pilns ar, tur, teiksim, vai šo te influenceri tagad, teiksim, atcelt, vai mums ir, mēs sakam atcelt, vai kāds mums ir tagad? Jā, vai šī mākslas galerija ir pārtraupusi sadarbību? Atkal kaut kādu, nu, principā kaut kādu uzmanības novēršanu no tiem procesiem. Tur, piemēram, es nezinu, tur, kur es pētu, tiešām, kur cilvēkiem ir knapi ar ko izdzīvot Latvijas laukos, kāda cancel culture?
Viņi jau jūtās canceled. Ja? Un tu pat labāk strādā pie šī Eiropas zinātnes padomes projekta, kur ir šis tukšums kapitālisms un demokrātija un pēc postsociālismu. Un jūsu pētījumu tas spektrs ir ļoti dažādas valsts. Mm-hmm. Latvija, Krievija, Baltkrievija, Ukrainas ciemi, Itālija, Sicīlija un... Kas ir tas, kāpēc tu to pēti? Sāku tāpēc, ka es pētīju emigrāciju 2010-12. Gads, un es vienkārši pati biju pārsteigta, cik bieži es saskāros ar šo te iedzienu tukšums, un ka tie cilvēki, kas palikuši bija šīs vietās, no kurām tad cilvēki emigrēja ļoti daudz, protams, tieši pēc finanšu krīzes 8. gadā, tad... aprakstīt to tās pārmaiņas savā dzīves telpā kā tukšumu. Un man sākotnē tas ieinteresē, ko tas vispār nozīmē eksistenciāli? Ko nozīmē dzīvot telpā, kura tukšojas? Un ka tu savu dzīvi, savu dzīves telpu, sev apkārt apraksti kā tukšumu. Kā cilvēki man to piepildīja ar kaut kādu konkrētiem piemēriem? Lapsas staigā pa ciema galveno ielu gaišā dienas laikā, nevis pa nakti zog vistas, ja kāds sagrāk bija. Pie pamestām mājām ir jau ābeles, kas ir kļuvušas par savvaļas ābelēm, kuras ir pilnas ar āboliem, bet mājas ir tukšas un pamests. Ja? Cilvēki apraksta kaut kādas izmaiņas savā tani, apkārtējā vidē, ko viņi var novērot, kas viņiem liek domāt, ka šeit ir tukšums, šeit ir, teiksim, kaut kāds laiks pirms, vai civilizācija ir atkāpusies, ja? Tas, kā tie ir eksistenciāli, viņi to man aprakstu, jo man šit ārkārtīgi, nu, vienkārši iespaidīgi un interesanti, un tad es sāku skatīties dziļāk, ja? Kas tad, kā tad mēs varam par šo tukšumu runāt tīri tādos tā kā struktūrālos kaut kādos aspektos, ja? No kā tad viņš veidojas un vai viņš ir pārvarams un ja kā tad kā un vai viņu vajag pārvarēt, ja? Jo varbūt ierodas kāds vidas aktīvists un saka ļoti labi. Mums atkal ir, teiksim, vidas apstākļi uzlabojas un mums bija pārāk daudz ražošana, mums to ražošana nevajag un īstenībā šis ir tāds labs tukšums, ja? Un tā arī, protams, var būt. Kad pandēmijas sekas? Viena nekustamo īpašuma aģente teica, ka viņas portfolio caucamajā tādī portfelī bija 36 īpašumi, tādas vidusmēra kaut kādas nepārāk labas, vai ne, bet nu tādas normālas kaut kādas lauku mājas, kur varētu dzīvot, nu viņas visas tika izpirktas, vai ne, pirmajā tukšums pandēmijas pusgadā. Jā, tukšums kļūst pievilcīgāks, vai ne? Nu, es grūti vēl pateikt, mēs tiešām atkal redzam kaut kādas tiešām izmaiņas, un arī sevišķie robežas ir cilvēki mazāk var ceļot, ja? Tad kas ir interesanti, ka tas iet kopā ar kaut kādu robežu kā laistaisīšanos, ja? Labi, mēs varbūt, es aiziešu sapotēšu, man ir jāceļos, neko nevar darīt, man jābrauc starp Oksfordu un Latviju, un es vienalga braukšu šobrīd vai ne, un to darīšu, bet ir noteikti ļoti daudz cilvēku, kas tiešām arī izvēlās nekur nebraukt un skatās uz Latvijas laukiem, gan turismu, gan dzīves vai ne, dēļ un tā tālāk. Tiešām varbūt robežu aiztaisīšana, teiksim, novedīs pie pildības, es nezinu. Ir kaut kas tāds lauku pētījumos pēdējā gada vai divu gadu laikā, kopš tu pēti šo tukšumu, kas tev ir nu, pārsteidz? Vai stāsts, kas ir, kas tev prāt, nu, raksturo to realitāti vistipiskāk? Nu, man ir bijis ļoti daudz mazi pārsteigumi, ja? Es teiktu, nu, teiksim, tāds... nu, viens... Jā, nu, man tas, man laikam tas viens pārsteigums, vai pareizāk savu tādu, nu, tādu, nu, ne pārsteigums, bet tādas atklāsme, ja, bija šī te ainavas izmaiņas ainavā. Tad, kad es pandēmijas laikā nevarēju tik daudz runāt ar cilvēkiem, un es ļoti draudz braukāju pa laukiem, vienkārši izbraukāju visu apkārtni tanīs vietās, kuras pētīju, braucu uz kaimiņu ciemiem, pilsētām. Tiešām vienkārši tāda telpas lasīšana, varētu teikt. Ja? Ar to es nodarbojos. Un es cik daudz es redzēju šīs te kā ēkas, kuras vai ne, ir tad bijušas viensētas vai teiksim, lauku sētas, vai Latgalē ne tik daudz viensētas, bet nu, teiksim, sāģes, kur ir lauksaimniecības zeme pienākusi līdz pašam slieksnim, un vienkārši absolūti nav māja, pat neviens, teiksim, pleķīts kaut kādam dārzam, tad tu saproti, ka tā māja, nu, viņa netiek vairs apdzīvot, vai arī tas cilvēks, kas tur vēl dzīvo, nespēj viņu
teiksim, apdzīvot tādā pilnā izpratnē, un ka es skatos, ka es saprotu, ka tās mājas tur drīz nebūs. Un kad es runāju ar tiem lauksaimniekiem, viņi teica, ka, nu, viņi nevar, viņiem dažiem neceļās roka, viņas, teiksim, nojaukt, citi jau ir nojaukuši, vai, teiksim, nezinu, ko, nu, kurš nu sadedzinājuši, kluži nav, bet kaut kādā veidā nojaukši. Man tā ainavas izmaiņas likās ļoti, ļoti pārsteidzoši. Un tad viens citāts, ko man arī viens pagasts pārvaldes gan Vidzemes, Ziemeļvidzemē teica, ir, ka viņa prāt labāk, lai paliek šīs te pusgrūšās mājas, jo tad pastāv cerība, ka kāds garām braucot ievēros to graustu un nolem, bet te taču ir bijusi māja, es varbūt varētu arī šinī vietā, varbūt varētu to pleķīt atpirkt no tā saimnieka, nu, teiksim, zemnieku un ierīkot tur māju, bet ja tas cilvēks brauks garām un tur nebūs ne skurstenis, ne grausti, nekas tikai pilns pliks apstrādāts lauks, tam cilvēkam nekad nienāks prātā tā ideja, ka viņš varbūt varā vai viņa varētu arī tur, teiksim, tanī pleķīti iedzīvoties. Un tad man bija tas tā doma, jā, jo, nu, iedomājieties, tos laukus bez tām tukšajām mājām. Tad mums liksies, ka viss ir sakārtots, bet mums nebūs absolūti nekādas, teiksim, nu, telpiskais liecinājums par to, ka tur ir bijusi dzīve. Nu, atliks vienīgi muzejs, ko tu jau rakstīji, ka šajās tukšajās vietās uzplaukst muzeja kultūra. Mums ir melnais turismus un bijušās padomju armijas drupas, man liekas, ir diezgan plaukstoši un piepildīts tukšums, kuru apmeklē gan latvieši, gan ārzemnieki. Gan ārzemnieki, jā, tas ir tiešām pilnīgi pārsteidzoši, cik daudz ir sevišķi Kupravā, kur es strādāju arī, kur ir, teiksim, ir šīs industriālās drupas, tur ārzemnieki. Katru nedēļas nogali brauc mašīnas cilvēku ar kādām mājas lapām, kur tur YouTube uzzina par šo drupu esamību un traucās viņas apskatīt. Tas ļoti svarīgi, tas ir neformālais turisms. Ja? Tas ir nākotnes muzejs. Jā, nākotnes muzejs, jā. Labi, paldies tev, Dace Dzinovska, Oksfordas Universitātes sociāla antropoloģe un profesore, kura šobrīd Latvijā pēta tukšumu postsociālismu telpā salīdzinājumā ar citām Austrumeiropas un arī Rietumeiropas valstīm. Paldies! Paldies tev!